ko tu teiktu tiem cilvēkiem, kuri saka, ka nu, bokss ir tāds ritīgs stulbs sporta veids? Lielu čeks, ka tu kaut kas būs un kā vienkārši, ka maudz. Bet tev kādreiz ir bijis bail dabūt pa mums? Viss pasaule ir tev zem kājām un tu ej augstāk nepieskaroties zemē. Kad tu dzīvoji tā, tu daudzus cilvēkus sāpināji. Paldies Dievam, ka nav noticis tik traks, kas ir galīgi sačkrējis manu nākotni. Viņš laika bijis komanda, bet gribētu uz ģimeni. Tad attiecībās es esmu tas sliktais pametis aizbraucis. Kas ir tavs sāpīgākais zaudējums? Es sevi necīnīju. Es nerunāju par kādu citu vai ko.